Sveicināti, godātie skatītāji! Šodien, 25. aprīlis, visā Latvijā notiek Lielās talkas darbi. Talkotāji ir pulcējušies arī šeit, kur mēs šobrīd stāvam ar Lielās talkas pārstāvu Aivu Rozenbergu. Sveika, Aiva! Sveiki, visi talcinieki! Jā, ir Grāpju pussala, un šeit notiks gan talkošana, gan arī svarīgas sarunas par talkotāja būtību, esību un nākotni, vai ne? Tā var teikt. Uzreiz ar statistiku sāksim. Tā ir ļoti daļrunīga. Pirms oficiāli atklājās svinīgā talkas talkošana. Varbūt par to, kāda statistika ir? Statistika ir vienkārši lieliska, ka visā Latvijā 1184 vietas, vismaz tas, kas ir šobrīd nofiksēts. Mums jau dienas laikā nāks klāt skaitļi, un, protams, arī solo talcinieki, kurus mēs nevaram šobrīd saskaitīt, tik cik būs atzīmējušies, bet vairāk 100 noteikti būs. Nu tā, un laiks, man liekas, ir lielisks. Pagaidām no gaisa nekas nenāk, vismaz šeit, un arī ceru citur Latvijā, un, man liekas, tieši nedaudz možuma der šai dienai ātrāk kustēsimies. Jā, bet visi lēnām pulcējās un gaida svinīgos, gan uzrunas svinīgās, gan arī gaida to, ka tūlīt sadalīs darbus, nolasīs darba programmu, ja tā var teikt, bet tas apjoms, kas tiek darīts, nu, teiksim, tas interesantākie darbi, kas šajā talkā būs, vai tie būs arī skolēni, vai bērni, vai studenti? Es gribu teikt, ka skolas vispār maleči. No pirmā gada viņi piedalās, mēs reiķinām apmēram vairāk nekā 120 skolas un bērndārzi un universitātes, kas piedalās, un kad 500 uzņēmumu, dažādas iestādes, kas arī iet talkot un veicina savu komandas garu tādējādi. Nu, tiešām visi piedalās, tā ir tāda pavasara tradīcija. Nu, ko mēs šodien darīsim? Šeit Grāpju pussalā izstāsta, ka vajag pielikt roku tiešām savākt šādus tādus atkritumus, kas nu ir izburuši kādam. Būs arī ūdenslīdēji, mums jau ir tur gatavībā tūlīt iet lejā ūdenī Daugavā. Un tad citur zinām, ka bez koku stādīšanas, kas jau tradicionāli un košam krūmiem, būs arī mitrājos, tiek ravēti invazīvie augi un apmācīts kā ar latvāņiem tikt galā, tā kā pagrabu talkas mums būs, nu, gan purvoši, gan mežos, gan pilsētās talkos. Jā, bet arī katrs cilvēks ir aicināts uzkopt un savest kārtībā savu māju, savu sētu, vai ne, protams? Tieši tā, varat arī šodien vēl doties ārā un pievienoties kādai no talcinieku grupām. Noteikti talkas.lv kartē visu plašo komandas vietu skaitu var redzēt, un arī doties solo, paņemt savu maisiņu un doties talkot un pievest tad šo maisiņu klāt pie oficiālās talkošanas vietas. Es domāju, Aiva, ja mēs tagad redzam, ka ir ministru prezidenta ieradusies pie talkotājiem, tad tūlīt vajadzētu šeit. Jā, es tā ļoti ceru, bet es neredzu Lielās talkas ledlauzi. Vita Jansone jau stāv gatavībā, tā kā viņa arī tūlīt dos vārdu signālu šai talkai. Jā, un būs muzikāls signāls. Es zinu, ka bija plānots, ka jā, arī šeit es redzu, jā, viss kaujas gatavībā. Es tagad dodos tālāk. Tad tev saku sirsnīgi paldies par ievadu šai talkošanas būšanai Grāpju pussalā. Un, lūk, tagad runā Vita, un mēs ieklausamies. Mēs šo talku sāksim ar muzikālu priekšnesumu, kā pateicību tiem, kas nenobijās no laika prognozēm, kuras bija diezgan draudīgas. Tā kā paldies, ka jūs atnācāt. Un šobrīd iesākumam, lai mundrāk strādājas, es gribētu lūgt grupa Oga, etnomūziķu Ogas, etnomūziķu Igetas Ozoliņas un Artūra Uškāna izpildījumā. Sveicināti visi! Šis ir Margaritas Šakinas gads, dižās Latgales teicējas, un pavasaris ir Lielās talkas laiks, lai tad sakrīt abi šie notikumi. Tolku bols! Un nākamo dziesmu, kas sekos pēc šīs, aicinu visus dziedāt kopā. Tā būs melodija no folkloras kustības laikiem. Toka boleņami, tīna beja tova to. Tīna beja tova tok. Mosa tolku pacēlose,
žolu, deva kvišu ploceņē. Deva kviša ploceņē. Dziedāsim visi kopā. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašā stipri var. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašā stipri var. Daugaviņu noturēju, mietā daro vidiņā. Daugaviņu noturēju, mietu duru vidiņā. Sita mani, dura mani, kā ozola bloķeni. Tagad jūs sita, dura, kā ozola bloķeni. Neia sita, neia dora, kā tā rauda gabalā. Neia sita, neia dora, kā tā rauda gabalā. Kārtām zelta jostu ap to kuplo ozoli. Trim kārtām zelta jostu ap to kuplo ozoli. Cirtačus, kad dzēla pite nelapiņa nedarebe. Cirtačus, kad dzēla pite nelapiņa nedarebe. Skauž man skaudī, burman pūri, nevar mani izpostīt. Skauž man skaudī, burman pūri, nevar mani izpostīt. Kā var tādu izpostīti, kam dieviņas palīdzē? Kā var tādu izpostīti, kam dieviņas palīdzē? Dieviņas stipru sētu ap to manu augumiņu. Cel dieviņas stipru sētu ap to manu augumiņu. Cel dieviņas stipru sētu ap to manu dvēselīt. Cel dieviņas stipru sētu ap to manu dvēselīt. Cel dieviņas stipru sētu ap to manu māju vietu. Cel dieviņas stipru sētu ap to manu māju vietu. Visi meži guņos teka, visi ceļi atslēgām. Visi meži guņos teka, visi ceļi atslēgām. Ar dieviņa palīdzību visam gribu cauri iet. Ar dieviņa palīdzību visam gribu cauri iet. Ar dieviņa palīdzību visam varu cauri iet. Ar dieviņa palīdzību visam varu cauri iet. Lai šie vārdi spēcina un lai dod arī iedvesmu šodien strādāt mūsu mīļajai, skaistajai Latvijai. Paldies grupai Ogas par mundriem vārdiem un tādiem labiem, stipriem vārdiem. Šodien mums ir internacionāla talka, tāpēc mums ir ļoti daudz ārvalstu vēstniecības, tāpēc sinhronā tulkošana, Kristīna patulkos, kas tālāk, ko es teikšu. Well, the big cleanup this morning is going to be international. Therefore, we are happy to see all our friends from the embassies with us. Jā, es tagad saukšu visus tos, kas ir pieteikušies šai talkai. Lūdzu atsaukties kā armijā. Mums šodien ir daudz armijas pārstāvu. Jā, esmu tātad mūsu premjerministra Evika Siliņa. Prime Minister Evika Jā, Siliņa. es vispār, Evika, vai es varētu lūgt jūs šeit nākt blakus?
palīdzēt, varbūt kaut kā organizēt, un tagad tālāk par vēstniecībām. Tātad mums šobrīd piedalās vēstniecības no Lielbritānijas. Please give a shout out from Great Britain. Hello! Zviedrijā! Welcome. Zviedrijā! Sweden, thank you for being with us. Vienkārši nosauc, kad pēc tam pateiksim paldies, ka pastrādās. Dānija, Denmark, Īrija, Ireland, Ungārija, Hungary, Slovēnija, Slovenia, jā, Azerbaidžāna, Azerbaijan, Vācija, Azerbaidžāna bija, Germany. Vācija, Germany, apvienotie Arābu Emirāti, United Arab Emirates, Somija, nav. Finland, Tā, Finland, šitas Finland. būs jāizraksta rājiens. ASV USA, ir Thank you. Francija. France. Tā, no vēstniecībām arī šobrīd viss. Tālāk es saukšu, vai visi pārējie, kas ir pieteikušies, visi arī ir tātad NBS, tā man jāskatās, tātad vai ir Aizsardzības akadēmijas kadeti. Jā, ir. Zemesargu 19. kaujas nodrošinājuma bataljons. Mums šodien būs armijas virtuve tātad un NBS štāba bataljons arī ir. Es zinu, kad ir. Tālāk, tātad, kas man vēl atsaucās? Pašvaldības savienība ir? Ir. Rimī, 100 cilvēku komanda. Jā, redzu. Mežpils salus. Ir. Tātad, labi, kas mums vēl te ir šodien pieteikušies? Getliņi. Getliņi ir. Ir. Getliņi arī ir. Tas ir labi, būs, kur aizvest atkritumus. Tā. Vai ir es zinu, kad ir, bet es to nosaukšu. Ūdenslīdēja komanda no Latvijas zemūdens medību klubs. Ir. Mēs šodien tīrīsim arī Daugavu. Un komanda no Cembra. Ir. Dabas aizsardzības pārvaldē. Ir. Anete Lesīte ar radošo darbnīcu bērniem un pieaugušiem ir. Zinu, kad ir. Līdz ar to es faktiski saku, ka visi ir ieradušies. Ja kāds vēl nav, tad es neesmu nosaukusi un droši nākat klāt. Un es domāju, ka Eiropas Investīcija banka ir. Vēl es redzu, šeit ir Eiropas Investīcija banka. Jā, un Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā šeit ir. Jā, arī viņus apsveicam. es tā domāju, ka es absolūti šīs vadības grožu var nodot mūsu premjerei Evikai Siliņai, un tālāk lūdzu Kristīna tulko, jo es aizēju droši vien pīpēt pie Daugavas. Paldies, Vita. Labrīt visiem, un paldies, ka esat atnākuši uz Lielo pavasaru talku. Good morning to everyone, and thank you for coming and being here today with us. Tie, kas jau ir lielajā talkā ne pirmo reizi, zina, ka mēs, latvieši, esam tādi cilvēki, kuriem patīk kopā kaut ko darīt. Tas sākās, manuprāt, jau sen ar dziesmu svētkiem. Tas ir turpinājies cauri visiem arī tādiem grūtajiem laikiem un barikādēs. Manuprāt, mēs arī bijām tādi zināmā mērā lieli talkotāji, kad sanācām kopā un aizstāvējām savu zemi. Un turpinam arī tagad ar lielās talkas tradīciju. Those of you who are not with us the first time, you know that we all love to come together and do good things together. It started with the folk and dance traditions, folk and dance festival. It continued with barricades when we renewed our independence. And it continues today. And we are happy to continue this tradition. Un es šodien domāju, ka es visiem parādīšu, ka es esmu lepna nesāt man uzdāvināto lielās talkas kreklu. Un es domāju, ka daudziem tāds ir, bet laika apstākļi ir mazliet skarbi. Tāpēc es atļaušos aiztaisīt to jaku ciet, un arī jums tā iesaku darīt. Bet man jāsaka, ka šis pamodina ne tikai dabu, bet tāda kopā sanākšana pamodina arī mūs. I'm just gonna zip up my jacket because it's quite cold. I was hoping to show up with my clean up T-shirt today, but I know many of you also have them. But please zip up. It's cold today, and we have some job that needs to be done. Un man jāsaka liels paldies, protams, visiem, kas ir sanākuši uz lielo talkošanu, visiem talkošanas koordinatoriem, kurus mēs jau, tā kā iesākot šo talkas paziņošanas datumu apsveicām. Un liels paldies arī, Vita, tev par to, ka tu uzturi šo mūsu tradīciju dzīvu. Bet es domāju, es gari nerunāšu, jo visi ir mazliet nosaluši, jo es zinu, ka tad, kad mēs kustamies, tad mēs arī sasildamies. Tāpēc liels paldies arī visām vēstniecībām, visiem mūsu sadarbības partneriem,
par to, ka nākat kopā. Paldies MBS kadetiem. Grābekļi visiem ir gatavībā, bet svarīgākais, es domāju, arī šajā laikā, kad tik daudz ir dažādu izaicinājumu, uzturēt mūžu garu un nepadoties arī pie grūtībām, bet, kā latviešu ticējumos ir teikts, acis darba izbijās, bet tad, kad tu sāc darīt, tad gan bailes pazūd. Tā kā dodamies pie talkošanas. Evika vēl nebeidz prom. Tātad, tev būs man jāpalīdz. I'm sorry, Jā, mēs Vita. esam uz tu, tā kā droši nāc, mēs jau... Sorry, Vita, I would like to translate this because we are so happy that we have many people who are showing up every year. It has happened for the 19th time this year. So all the embassies, of course, Army. Also, thank you to all the coordinators from the municipalities. And of course, thank you to Vita. That is the engine of the big cleanup for the 19 years. We have a saying in Latvian that your eyes might be afraid of the job, but your hands will not. So that's why we should all, get ready and proceed and get the job done. Jā, tagad es varu nokomandēt, kā mēs, Evika nāc lūdzu man blakus, mums visus ir tagad jāsadala divās komandās. Es jau redzu, kadeti ir jau sadalījušies, vai jūs varētu tie, kas arī tajā pusē mīnus līdzīgi, viena komanda uz šo pusi aiziet, lai te paliek tā kā mazliet tukšs, un otra tad šitajā pusē no mikrofona. No Evikas Siliņas tātad pa labi viena komanda, un no Evikas Siliņas pa kreisi otra komanda. No Vitas pa kreisi otra komanda. Varam lūgt sadalīties. Kristīna varbūt patulko. Hello? Okay. Well, we will have to split up in two groups. So you have to decide, are you going to be on the right side from our Prime Minister or on the left side? So just make up your minds. We'll have two teams. Both sides are good. Just pick one. Jā, kāpēc vajadzīgs komandas? Tāpēc, kad tā komanda, kas pa labi, visticamāk, varbūt tad, nezinu, kurš ies līdzi no mums, tie ies uz to pusi talkot. Komanda, kas uz šejieni, tātad no manas puses pa kreisi, bet no jums pa labi, ies uz to pusi talkot. Talkojam 1 stundu, ne ilgāk, un pēc tam žūrija nākat ēst, nākat atpūsties uz radošām darbnīcām. Uzvarētāji būs tie, kas savāks visvairāk atkritumus, un uzvarētāji saņem šīs te balvas no premjerministras rokām. Okay, we'll have a competition. One team is going to spread out to the right side of the island. The other team will spread out to the left side of the island. And we'll have a competition with the biggest garbage bag. That group is going to get the presents from the Prime Minister's hands. Yeah, I would kindly ask some of those people who are on the right side, please, could you move to the left a little bit? Because we will have two groups, and this group will go to that side, so we need more people there. Could you please, some of you, maybe not all of you, but some of you. Man izdodas. Klausa. Nu, labi. Not all of you, okay? Some of you. We will just divide ourselves in two groups. Okay, that's fine. Paldies visiem, jā, tie, kas varbūt nesaprot grūtāk. Mums vēl būs viena dziesma. Kopdziesma. Tātad, es jūtu, es varu aiziet, tātad, es uzticu tālāk, tātad viena kopdziesma, jā, un mēs ejam kopā dziedāt, tātad, Evika. Dziedam kopā. Tā kā šis ir arī Raimonda Paula gads, tad, protams, tā būs dziesma, ko katrs zina. Tikai viens vārds tiks izmainīts. Nevis sasadancojam, bet sasatalkojam šodien. Un visi kopā šo priedzēdājumu. Sanāciet, sadziediet, sasatalkojiet, šai saulē, šai zemē, šai stundā, kam cerības vārds. Un viss kopā. Sanāciet, sadziediet, sasatalkojiet, šai saulē, šai zemē, šai stundā, kam cerības vārds. Un vēlreiz šo pašu. Sasatalkojiet, šai saulē, šai zemē, šai stundā, kam cerības vārds. Sanāciet, sadziediet,
brīvības vārds. Paldies! Tātad, paldies, super! Atkritumu maisus, Kristīna, tulkojums vajadzīgs. Nē, es tā laikam lūkšu premjerministrei patulkot. Atkritumu maisus, ko jūs savācat, uz ceļa jāatstāj. So those trash bags, what are full, and you have worked hard, please leave at the roadside. Someone will come and pick afterwards after you. So please don't be hesitant to work hard, but you don't need to carry them. So just leave on a side of the road. Paldies! Thank you very much! And let's start! Paldies visiem! Šitas bija ļoti ekspromptam. Man ir telefons. Uztaisīs manējā. Man tas gods būs. Es saprotu, ka es vienmēr dziedu to pantiņu nepareizi. Skatītājs starts lielajai talkai Grāvju pussalā ir dots. Cilvēki mundri sadalījušies komandās. Visi zina, kas jādara. Visi zina, kas jādara, lai būtu uzvarētājs. Labā puse, kreisā puse. Bet mēs tagad šeit satiekamies ar pagājušā gada, šā gada martā sākto konkursu, kur arī ir noteikti uzvarētāji, un tagad par to konkursu nedaudz vairāk. Kam bija jānotiek, lai būtu šāds konkurss un varētu definēt šodien uzvarētājus? Jā, tieši tā. Bija izsludināts lielajai talkai konkurss Zaļais kurese šī gada martā. Konkurss bija divās kategorijās - skolām, un otrā kategorija bija folkloras kopām, deju kolektīviem un koriem. Un man ir tas gods pateikt uzvarētāju šajā kategorijā. Konkursā ideja bija tāda, ideja bija galvenā, kad vajag iedvesmot cilvēkus talkot. Un uzvarētāji tika noteikti ne jau pēc varbūt satura vairāk, bet pēc tā, kā cilvēki paši, kuriem patika šie video, pēc vairāk patīk. Un tātad šie uzvarētāji mums ir par brīnumu abi no Liepājas. Viens tātad ir Liepājas Jāņa Čaksta vidusskolas skolēni, un otrs ir tautas deju ansamblis Vadukuns. Bet zini, ko es kaut ko aizmirsu pateikt? Es zinu, ka tu esi, teiksim tā, definējusi uzvarētājus visu, bet es nepateicu, kas tu esi. Varbūt, ka mēs no citās talkās esam tikušies, un man liekas, ka es tev pazīstu jau tā kā sen, bet skatītājiem varbūt es pateikšu precīzi, ka tu esi gan Lielās talkas un gan Latvijas pašvaldības savienības pārstāve Andra Rakšte. Paskat, man par sodu jau pat austiņi izkrīt, ka es to nedrīkstēju aizmirst, tāpēc es to pasaku, bet tu gribi pateikt, ka mums ir arī video, vai ne? Jā, es gribu pateikt, ka mums ir arī video, uzvarētāja video, kurus tulītās arī parādīs, bet pirms tam, tā kā Velta tikko pateica, esmu arī no Latvijas pašvaldības savienības, tad man jāsaka milz un lielais paldies visām pašvaldībām, visiem Lielās talkas koordinatoriem, kuri darbojās šodien, kuri spēja šo visu nokoordinēt, un pašvaldībām par savāktu atkritumu izvešanu, tā kā roku rokā Latvijai mums viss izdosies. Paldies! Jā, roku rokā Latvijai. Video uzvarētājiem! Lai top! Kas te ir noticis? Kur ir mani darbinieki? Kas jums ir noticis? Kāpēc jūs nestrādājat? Man ir slinki. Es gribu gulēt. Man ir ideja. Boys in the party, everybody put up their hands. I get a half a meal for my bitch, you get a couple grand. Never gon' see the day that I ain't got the upper hand. Respect it from California, ain't way down to Japan. 25. aprīlī aicinam ikvienu piedalīties Talkas dienā. Kur ir tavs zaļais? Mēs visi redzam, kas apkārt notiek. Jautājums, ko dari tu? 25. aprīlī Lielā talka.
Ja vari atnākt, atnāc. Ja rūp, piedalies. Godātie skatītāji, mēs atkal esam pie vienas kompānijas šeit, talkotāju kompānija, starptautiska, diplomātu komanda īpaša. Un man ar tulkošanu, protams, palīdzēs, es vēlreiz stādu tev priekšā, jo te jau visi zināja, ka, jā, Kristīna. Bet vispirms es parunāšu tur, kur es saprotu valodu labāk. Jā, es ļoti atvainojos. Tā, sveiks vēlreiz. Un tātad Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītājs Andris Kužnieks. Kāpēc atnāci, ko darīsi, ko domā un kāpēc talkot ir ļoti svarīgi? 3 vienā. Es domāju, ka ļoti svarīgi, ka kārtība sākas savās mājās, savā sētā, savā pilsētā, savā novadā. Bet īstenībā kārtība sāks arī visā Eiropā, jo šobrīd notiek akcija One Planet, viena planēta, kurā no 22. aprīļa arī visā Eiropas Savienībā visi nāk kopā un sakopja savu pilsētu, valsti un savu vidi. Jo gal galā mēs jau gribam dzīvot tīrāk, mēs gribam dzīvot zaļāk, un es domāju, ka lielā talka ļoti labi arī ierakstās tajā kopējā Eiropas kontekstā. Un, kā mēs zinām, tad Latvija tāpat ir viena no zaļākajām valstīm, un tāpēc mums ir jātur tā latiņa ļoti augsts, lai mums būtu tīri, kārtīgi un sakopti. Tāpēc mēs tā esam. Jā, ļoti pareizi. Tu runā jau par visiem kopā, jau bija izpētījis, kāds ir arī tavu kolēģu domas, vai ne? Jā. Labi, paldies tik tālu, bet tagad, Kristīna, tu īsumā pateici, ko starptautiskie pārstāvji, ko teica tagad mums tikko. The representative of the European Commission explained that his inspiration is to have a clean planet, clean Europe, and also, of course, it starts with clean Latvia. And that's where we're going to start today. Jā, un tagad nedaudz, lūdzu, intervē. Tu esi tagad intervētāji. Okay, and now we have a short question. What is your inspiration? This is not your first time for you both, and maybe for you the first time joining us. What is your inspiration? What brought you out in this cold morning? And you said, yes, I'm going to be a big cleanups participant. Please. I represent Europe's Climate Bank, the European Investment Bank. So most of our business is about environmental sustainability and climate action. This is what I do with finance, but this is also what I do in real life, in day-to-day life, and this is what today is about. It's about protecting the environment we live in. So I'm very happy to do it with my own hands, actually. Eiropas Investīcija banka ikdienā strādā, atbalsta šādas iniciatīvas ar finansēm, un ir brīnišķīgi, ja ir šāds rīts, sestdienas rīts, kurā var atbalstīt tīru pasauli, tīru Eiropu, tīru Latviju ar rokām, ar fizisku darbu. Thank you so much. French ambassador, your thoughts? Exactly as my colleague, it's about the environment, it's about nature, it's also about giving back to the community. We live in Latvia, so we want to be part of what is done in a good way here. I'm here with several colleagues from the embassy, and we're happy to give back to the community. This is about Europe also, and so that it makes a lot of sense for us. Jā, kā Francijas vēstnieks teica, tas ir par mūsu sabiedrību. Mēs gribam dot atpakaļ, mēs gribam būt daļa no Latvijas sabiedrības. Mēs esam daļa no Latvijas sabiedrības, kamēr mēs šeit dzīvojam, un mēs esam kopā arī talkā. Thank you so much. Un īrijas vēstniecības pārstāve, lūdzu. Hi, really happy to be here to continue the tradition of our embassy being here. It's a pleasure, as you said, to give back to the community. It's a really good example of the community activity and small-scale activity, helping the environment, helping the planet. It's also great to be here with the Diplomatic Corps. Really good to give back. And climate change and the environment is a global issue, so it's great for us to be able to do this as a group together and give back to Latvia, a beautiful community that's welcomed us here. Jā, un, protams, arī īrijas pārstāvniecībai brīnišķīgi prieks būt daļai no klimata pārmaiņu bremzēšanas, no iespējas nepieļaut neveiksmīgas vai nepatīkamas situācijas mūsu dabā. Un jā, kāpēc gan ne? Mēs to varam izdarīt ar savām rokām, mēs to varam izdarīt kopā. Un arī īrijas vēstniecība ir priecīga būt jau vairākus gadus kopā ar Lielo talku. Paldies! Jā. Saku paldies, lai veicas, jā. Un tiešām jauki vārdi tika pateikt, un Latvija tos dzirdēja, un tas ir ļoti labi. Jā, paldies. Un
novēlam veiksmi, paldies vēlreiz. Un, godātie skatītāji, šobrīd paskatīsimies video, ko sagatavojuši ir Latvijas valsts meži. Kas tas ir brīdī, kad nomet zemē sīkums, bet jau pēc stundas ar mežā atstātajiem atkritumiem var piepildīt 5,5 koferus. Vēl pēc mirkļa veselu atkritumu konteineru un 27 stundās var atklāt jaunu randiņu vietu. Ja 2 mēnešos no atkritumiem var uzcelt vidēja izmēra māju, tad 7 mēnešos tie jau sāk iegūt simbolisku jēgu. Gadā atkritumu izvešanai no meža vajag 13 vilciena vagonus. Pusotrā gadā tie var kļūt par mūsu aizsardzības simbolu. 2 gados pār Latviju var pacelties 11 atkritumu lidmašīnas, 14 gados jauns rācnams, 45 gados Rundāles pils, bet 50 gados šo reklāmu varētu translēt no citādas televīzijas ēkas. Tā turpinot, atkritumos slīgs visa zeme, mūsu zeme. Godātie skatītāji, nākamais mūsu noķertais sarunas viesis, ko ne jau pirmo reizi mēs pamanām talkošanas darbos, ir precīzi Sija Getliņa eko valdes loceklis Jurģis. Sveicināts! Sveiki, labdien! Sveicināts talkā, un tagad par tavu iesaisti. Bez tavas firmas uzņēmuma iesaisti nekas nevarētu notikt, vai tā ir? Tā ir taisnība, jā, jo visi šodien, tā teikt, labie darbi, kas tiks izdarīti un šie atkritumi savākti, viņi pēc tam nonāks Getliņu poligonā, vai mēs viņu šobrīd saucam par aprits ekonomikas centru, un tad jau tālāk mēs parūpēsimies par visām savāktajām lietām. Un tas, ko jūs arī minējāt, jā, mēs tā teikt neesam arī pirmo reizi. Lielā talka jau notiek 19. gadu pēc kārtas, un mēs jau esam partneris no pirmsākumiem šai brīnišķīgai iniciatīvai, un talka jau izskatās, ka tagad ir jau tāds tā kā maratons, un tikai sprints, un mums ļoti, protams, tas priecē. Vai es varu paprasīt tādu vairāk personiskāku jautājumu par talku? Ja? Varu? Varat. Tad es gribētu saprast, kā jūtas talkotājs un kāpēc katru gadu, teiksim, jums jāgaida šie talkas darbi. Kas jūs uzlādē talkā, teiksim, neskaitot to, ka jums jāveic, teiksim, tāds smagāks darbs, nogādāt atkritumus tur, kur viņiem vieta? Redziet, Getliņiem un vispār man un mūsu visai lielajai komandai jau īstenībā ir tā, ka mēs esam tie maratonu skrēji, kas katru dienu disciplinēti iziet ārā un sāk rūpēties par šo sfēru. Jo ir daudz cilvēku, kas ir tāds, kad viņi saņemās atnāk uz trenažieru zāli 1. janvārī vienu reizi un ir tādi sprinteri, tad mūsu tā darba ikdiena ir tāda, ka mēs esam tādi maratonisti. Mēs disciplinēti katru dienu rūpējamies par vidi. Un talka ir tikai jau, talka īstenībā ir tāda redzamākā daļa, kurā mēs varbūt mazliet iznākam un mūs ierauga mazliet vairāk, bet patiesībā jau tā aizberga lielā daļa ir tā, kuru ikdienā neviens cilvēks neredz. Jo ar atkritumiem ir tā, ja viņus neredz ar acīm, tad viņi ir ārā no sirds. Un neviens par tiem nedomā, bet tur savukārt sākās tā mūsu darba sadaļa, kad viņi tiek izmest un tad sākās mūsu tas darbiņš. Ļoti labi vārdi. Es domāju, ka ja to mēs katrs saprastu, ka mums ir jātrenē arī tad, kad atkritums izmest ir gaiša diena un kautrējamies, bet arī tad, kad nakts melnumā atkritums izmet un izgāž mežos. Jā, un jūs arī ļoti labi minējāt to vārdu trenēt, jo mums tieši tagad Getliņos beidzās kampaņa par šķirošanu. Kampaņas nosaukums bija jāšķiro ir viss un viss. Mēs bijām uztaisījuši tādu kampaņu kopā ar 3 slaveniem Latvijas sportistiem, kuri mācīja cilvēkiem šķirot, un pēc šīs kampaņas rezultātiem mēs arī redzam, ka ļoti daudz cilvēku šķiro, bet kas mūs ļoti arī pārsteidza patīkami, ka tie cilvēki, kas šķiro pēc kampaņas, teica, ka viņi sāk šķirot labāk.
Un tas jau ir daudz. Un tas jau ir daudz, un patiesībā ir ļoti forši, un ne tikai tās kampaņas Getliņos. Iepriekšējā gadā mēs gandrīz 9000 cilvēku esam uzņēmuši pie mums Getliņos, un viņiem novadījuši ekskursiju, kurā viņi redz, kas notiek ar atkritumu poligonu. Un tas tāda brīnišķīga iespēja, tā kā mēs visus aicinām uz Getliņiem, bet piesakaties saulaicīgi, jo ir ļoti, ļoti garas rindas. Paldies tev liels, un seko līdz talkai un pieliec savu roku arī. Paldies, un noteikti arī tie, kas skatās, 9. maijā Getliņos būs tomātu festivāls. Braucat, iesaistāties, būs interesanti. Paldies! Jā, paldies un sekmes. Mēs tagad bišķīt paskatīsimies. Kā lūdzu? Tagad mēs, godātie skatītāji, varam paskatīties arī video materiālus, ko esam saņēmuši. Nu, varētu. Diezgan pazīstams cilvēkus, diezgan pazīstams sejas, un tāpēc arī daudz neceremonēšos, jo es jau zinu, bet es domāju, ka ir svarīgi zināt arī cilvēkiem, kādēļ jūsu uzņēmumi ir iesaistījušies talku darbos, atbalstot talku darbus, un tas notiek arī šoreiz. Tātad tikai iepazīsimies precīzi. Mežpils salas mārketinga vadītāja Ieva Anita Garanča. Jā, prieks, sveiki. Un Rimi ārējās komunikācijas vadītāja Everita Bičkova. Sveiki, prieki. Sāksim ar talkas sagatavošanu, un tie solo maisiņi Rimi jau ir tāda klasika jau nozīmē, vai ne? Kas tie ir pa solo maisiņiem vēlreiz? Varbūt kāds vēl var šo dienas ritumā paspēt un dabūt to solo maisiņu. Jā, katru gadu Rimi veikalos pieejami solotalkas maisi, un arī šonedēļ bija, un ja arī kāds šodien ir sadomājis, vēl var mēģināt paspēt, doties uz tuvāko Rimi veikalu un skatīties, vai tad maisi ir palikuši, jo mēs redzam, ka arī šogad maisi ir pieprasīti, un dažos veikalos tie tika izķerti jau 2 dienu laikā. Jā, un kas jauns šogad būs no jūsu puses? Nu, jāsaka, tas lielais jaunums laikam ir Talkas tilts balva konkurss, ko mēs jau esam savā ziņā, varētu teikt, noslēguši, nu jau arī paziņojuši uzvarētājs. Tā ir balva, kas apbalvo tos cilvēkus, kas talkā nepiedalās tikai 1 dienu gadā, bet kas taisa ap sevi tādu kā kopienu, uzaicina citus, un tad mēs gribējām izcelt tādā saules gaismā tos, kas talkā ieguldā sevi vairāk, var tā teikt, varbūt. Un kas ir tie kritēriji, kurš tad iegulda vairāk? Nu, kas viņam jādara vairāk nekā parasti tikai talkas dienā ierodoties?
Jāsaka, ka konkursā vispār konkursa norite bija tāda, ka jebkurš varēja pieteikt to, kas viņam likās tādi talkas cilts balvas cienīgi. Un tie kritēri laikam ir tādi, ka ap sevi aicina savu tādu kopienu. Stāsti bija ļoti dažādi, redzējām gan zemūdens talkas, gan laivu talkas. Un brīnišķīgs tāda balva man gribētos teikt. Ko tu vari piebilst par, taucinieku gandarījumu? Kas sagādā tauciniekam gandarījumu? Ja tu paskaties no Rimī bagātīgā dāvanu klāsta puses, ko tu labprāt atdot tiem, kas strādā? Mēs esam parūpējušies, lai tie, kas šodien Grāpju pussalā talko, tie var ar zemesargu palīdzību un sarūpēto cienestu tad arī atalgot sevi par padarīto. Tad Rimī uzsauc pusdienas. Visiem talkotājiem? Visiem talkotājiem Grāpju pussalā. Tad talkotāji ātri, ja kāds paspēs, var atnākt arī uz Grāpju pussalu, vai ne, pamieloties ar kaut ko garšīgu. Vienīgi, ja paspēs un atradīs ceļu. Nemaz tik viegli nav. Jā, bet tas jau ir daļa no tā talkas būtības atrast to vietu, un tad sakopt, un tad kopā pasvinēt. Jā, un kas notiks ar alus pudelītēm, kas šeit ir redzams? Kas tas par alu? Es tiešām neko nesaprotu no tā, bet varbūt... Jā, mums šodien līdz ir Mežpils talkotājs. Tas ir mūsu tāds īpašais talkas alus, kas parādās tikai uz talkas sezonu. Atrodams tikai Rimī veikalos, tā kā paldies Rimī par sadarbību. Un tad šodien mums ir līdzi Mežpils talkotājs bezalkoholiskais alus. Jā, to arī var noprovēt, vai ne? Jā. Saku jums sirsnīgi paldies, bet godātie skatītāji, tālāk video gabaliņš no Daugavpils puses talkotājiem. Sveiciens no Daugavpils! Mūsu iedzīvotāji tradicionāli talko ne tikai sestdienas dienā, bet arī vairākas dienas iepriekš. Daugavpilā šī aktīvi iesaistās pilsētas sakopšanā, sakopjot gan pilsētas parkus, skvērus, pagalmus, pašvaldību teritorijas un citas zaļās zonas. Ļoti priecē tas, ka talkotāju aktivitāte kā katru gadu ir augsta. Piedalās gan ģimenes, gan izglītības iestādes, gan darba kolektīvi. Daugavpils pašvaldības vārdā pateicos ikvienam, kurš iegulda laiku un resursus, kā arī ņem dalību šīs zaļās akcijas īstenošanā un padara apkārtējo vidi tīrāku un sakoptāku. Roku rokā Latvijai! Mēs talkojam šeit Madonas novada pašvaldības darbinieki un deputāti. Mēs esam izvēlējušies talkot ātrāk, 17. aprīlī, jo talkas īstajā datumā, kas ir 25. aprīlis, mums Madonā ir lielāks daudz pasākums. Mēs atrodamies Smeceres silā, rekreācijas mežā, kas ir iemīļots cilvēkiem kā atpūtas zona. Šis mežs ir cietis no mizgraužu postījumiem, un dēļ tā šeit tika veikta sanitārā, izlase, un tika atstātas priedes, un drošības pēc tiek atkal stādīta jauna priede. Protams, godātie skatītāji, talks jau kuro reizi nav iedomājams bez ūdenslīdēju atbalsta talciniekiem, bez ūdens, zemūdens, jāsaka, tīrības stāstiem, zemūdens atradumiem. Un šobrīd es esmu sarunā ar ūdenslīdēju komandu no Latvijas zemūdens medību kluba Oļegu. Jā. Sveiki! Ļoti patīkami. Sveiki! Jā.
Kāda ir tā talkošanas pieredze? Zemūdens mums arī zemūdens ir labāka tīrība nekā pirms 10 gadiem, piemēram, kad jūs sākāt talkot. Noteikti ir labāk, jā, un ne jau pateicoties tam, ka mēs vairāk tīrām, bet tā skaitā pateicoties lielas talkas kustībai, mēs mazāk meslējam. Jā. Un tas ir redzams, jā. Tas ir sajūtams gan lielajās upēs, ūdens tilpēs, gan arī, teiksim, mazajās upītēs. Tieši tā, tas ir sajūtams praktiski visur. Un šeit Grāpju pussalas malā. Redziet, diemžēl tomēr kaut kas ir, jā. Nevar teikt, ka viss ir ideāli tīrs. Vesels maiss un kas tie par atkritumiem pārsvarā ir metāliskie? Pārsvarā metāls, jā, kaut kādas pudeles, kaut kāda zabaki, veids bērnu ritenes, tāds tiešām paveids. Jā, domājot par tādiem lielākajām šausmām, ko jūs esat atraduši zem ūdens, teiksim, attīrot ūdens tilpes, ir kas prātā? Pa šausmām nerunāsim, viss kas ir bijis. 2009. gada bija otrā pasaules kara laika vācu ķīvere, ko mēs uzdevinājām Vīta Jaunzemei. Bija motocikls ar blakus vādzi, ritenes, magnetofoni, vannas, leduskapi, tā kā tiešām visu grūti atcerēt. Jā. Ko jūs varētu ieteikt cilvēkiem, kas atpūšas pie ūdeņiem, kas brauc arī ar laivām, vai vieglāk, teiksim, jūs iespējas, vieglāk izmest pār bortu nederīgs vai nevajadzīgas lietas braucot ar laivām, vai labāk tomēr kulturālāk kaut kā rīkoties? Ieteikt, es varu tikai pastāstīt vienu tādu piemēru no dzīves, no tā, ko es redzu šobrīd, jā, tiekoties ar makšķerniekiem. Tagad itin bieži laivas ir pat pelnu trauki. Jā. Un tas ir tikai apsveicami. Un, jā, es lepojos ar tādiem makšķerniekiem, ar tādiem kolēģiem, kas tā dara. Bet jūs pats, teiksim, labprāt nirstat vai tikai pēc, tā kā, ka vajag? Bet... Labprāt, tas ir mans hobijs, jā. Hobijs arī pierējis. Skaidrs, bet bīstami nav. Teiksim, jebkurā gada laikā ienīt, kaut vai tīri vai pazudušo lietu vai cilvēku meklēšanā? Protams, ir kaut kādi drošības pasākumi, kuru mēs cenšamies ievērot, jā, un tas tiešām ir svarīgi, jā, jo tomēr ūdens mums ir sveša vīde, jā, un tā jābūt uzmanīgam. Jā, paldies par šo īso stāstu, bet es domāju, ka jums ir ļoti augsti. Man liekas, ka jūs tā kā mazliet trīcat, ne? Tā varētu būt. Mazliet tomēr jau sāk palikt augsti, jā. Tā kā paldies par izturību, paldies, ka jūs piedalāties talkās, un paldies, godātie skatītāji, par līdzsekošanu. Mēs atbalstam roku rokā Latvijai, vai ne? Jā. Jā, paldies. Paldies. Like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Alūksnes novada pašvaldības administrācijas darbinieki katru gadu aktīvi iesaistās lielās talkas kustībā. Šogad darbi notiek Tempļkalna ezera piekrastē, vietā, kur daba un cilvēki satiekas. Sakārtojot apkārtni, mēs ne tikai rūpējamies par ainavu, bet arī par nākotni, par vietu, kurā būs patīkami uzturēties gan mums, gan nākamajām paaudzēm.
vienā iešanā, kā jau talkā, visu gribam pēc iespējas vairāk uzzināt, pēc iespējas vairāk parādīt, palepoties ar to, kas ir izdarīts, kas jau mums ir iegājis asinīs un uzvedībā, runājot par piesārņojumu, bet tūlīt arī, ak Dievs, mums ir arī viens tāds zvērs, dabas aizsardzības pārvalde, un mēs šeit varam runāt, es tūlīt nolasīšu precīzi, dabas pārvaldes telts, ko atnesi, to aiznes, un mēs runāsim ar Agnesi Balandiņu. Sveika! Sveiki! Un varbūt par to, kas šeit ir redzams uz galda. Lūk, par šo akciju, ko atnesi, to aiznes. Cik ilgi tā darbojas? Tā darbojas jau vairāk nekā 5 gadus. 10 gadu jubileju vēl neesam nosvinējuši, bet 5 jau ir noteikti. Novērojumi? Un, vispirms par to galveno varoni. Tātad ļoti bieži cilvēkiem liekas, ka tas ir jenots, bet tas ir āpsis. Te mēs viņu arī šodien varam redzēt. Sveiki! Āpsis ir Latvijas tīrīgākais dzīvnieks. Tāpēc šīs kampaņas simbols ir āpsis. Un āpsis aicina, ko atnesi, to aiznes. Ko tas nozīmē? Ka tad, kad mēs dodamies dabā, tad mēs mēģinām savu ceļojumu saplānot tā, lai problēma ar atkritumiem vispār nerodās, lai mums viņu vispār nemaz nav līdzi, nav nemaz ko izmest un nav arī problēmas. Jā, bet paskatoties uz šo plakātu, vai tas ir tik uzrunājoši, ka vairs nevajag nolikt blakus šim plakātām atkritumu urnu miskasti? Mērķis ir tieši pretējs. Šīs zīmes mēs aizstājam. Atkritumu urnas tiek aizstātas ar šīm zīmēm, jo, ja mēs šai zīmē noliekam blakus atkritumu urnu, tas nestrādā. Un tas mērķis ir, lai cilvēks nelūkojās pēc atkritumu urnām dabā, bet lai iemācās nest atkritumus sev līdzi, ja tādi rodās. Un tendences ir tādas, tie mūsu vērojumi ir tādi, ka apmeklētāji dabas takās atstāja aizvien mazāk atkritumus. Tas strādā, ja noņem miskasti. Mums, diemžēl, arī jāskrien pie citiem pārstāvjiem, un es saprotu, ka jums uz galda šeit ir viss, kas ir vajadzīgs. Kas ir vajadzīgs un kas nevajadzīgs. Apmeklētājiem pašiem būs jāsašķiro, kas ir vajadzīgs un kas ne. Bet pie jums pēc padomu var nākt. Protams, laipni gaidīsim. Un paldies par atklājumu, ka āpsis ir vistīrākais dzīvnieks, tīrīgākais dzīvnieks. Tagad zināsim. Paldies, sirsnīgs, veiksmi darbos, jā. Ventspils valsts pilsētas pašvaldībā šogad lielajā talkā piedalās Ventspils 4. vidusskola, valsts 1. ģimnāzija, kā arī Krišāņu Valdemāra pamatskola. Ventspils 4. vidusskolas skolēni un skolotāji šogad sakopa kāpu zonu un Ventspils pludmali no 6. līdz 10. laipai. Mēs esam ekoskola un vides izglītība mums ir viena no prioritātēm mācībās. Mūsu devīze ir es piedalos un aicinu piedalīties arī jūs. Jā, godātie skatītāji, mēs šobrīd esam pie tāda krāsojamā galdiņa, pie daudzu krāsojamā galdiņa, bet šobrīd šeit ir tikai daži, teiksim, čaklie krāsotāji. Tā, varbūt, Anete, tu vari pastāstīt, ko jūs šeit darat, talkotājiem par prieku mazajiem bērniem, par lielāku izglītību krāsu lietās, jo tu esi mākslinieks gal galā, ne tikai televīzijas žurnālists. Bet viss jau ir saistīts. Talka dod spēku Latvijai, Latvijas sakopšanai un patiesībā mums kā nācijai, un šeit ir mūsu spēka zīmes, jebkurš var nākt, savācis atkritumus, nolikt malā lielos pilnos maisus, paņemt kādu spēka zīmi, izvēlēties krāsas, izkrāsot, likt sev kabatā, iekāpt striķītī, nest mājās vai pēc tam kārt Ziemassvētkos eglītē. Vienkārši tas paliks par piemiņu un pēc tam paskatīties arī izglītoties, ko kura zīme nozīmē. Es jau paņēmu šādu sarkanu, kas ir kā pieskaņots mikrofonam, var aiznest uz televīziju. Mēs varam attaisīt krāsiņu un droši var izkrāsot. Ja būs laiks, tad labprāt. Bet, un, protams, bērni
var arī ņemt papīru, zīmēt savu skaisto Latviju vai zīmēt laimes koku, kā iepriekšējos gados. Bet ko es gribu tev paprasīt, piemēram, 4-gadīgs bērns, kā manas kolēģis meita bija teikusi, jā, mēs talkojam, mums vajadzīga ir, tā kā tīra Latvija, jā, viss saprot. Un tad es saku, vai tu paprasīji, cik skaista varētu būt Latvija? Jā, es to nokrāsošu Latviju, izkrāsošu rozā, jo man ir rozā kleita, piemēram, vai kā. Kādu tu redz krāsās Latviju? Es jau redzu visās. Protams, ka visās. Latvija ir 4 gada laika zeme, un līdz ar to, protams, ka Latvija ir visās iespējamajās krāsās. Lai radoši. Lai radoši, jā, paldies. Dosimies. Kur mēs dosimies? Aiva, tu man palīdzi, lūdzu. Jāmeklē taucinieki un mums... Lielās talkas ietvaros šodien mēs talkojam Jēkabpils meža parkā, kur talko apmēram 100 pašvaldības darbinieki. Un talkas moto roku rokā Latvijai. Ikvienam roka jāpieliek, lai Latvija uz priekšu tiek. Esam talkotāju vidū atraduši arī mūsu ministru prezidentu Eviku Siliņu. Sveicināt vēlreiz. Labdien! Mēs jau visus uzrunas dzirdējam un apņemšanās viss dzirdēja. Jums jau 2-3 maisi. Jā, mēs atstājam patiesībā tos smagākos maisus ceļmalā, kā teica talkas organizatori, jo bija ļoti daudz riepas izskalotas, arī tās nevarēja panest, tās bija ļoti smagas, jo laikam tur pie upes daudzas lietas izskalo, un tad, tiešām jāsaka, šoreiz ir diezgan daudz visādi lielu izmēru atkritumu. Jā, un šajos mazākajos maisos, ja ieskatāmies dzelži, bleķi. Te visādi bleķi, koki, jā, daudz visādi tā kā dzelzceļa atkritumi un metāli, kaut kas tāds, jā. Jā, es atceros jūs pagājušajā reizē stāstīto stāstu par jūsu piedzīvojumiem laukos pie vecmāmiņas, tādus dzīvu rāpuli esat uzgājuši čūsku, bet nekas tāds šeit nav manīts. Nē, neko tādu. Nē, kustoties, bet es atzīšos, es vienmēr to atceros, vienmēr piedomāju, ka jāskatās, vai nav kaut kas kustīgs, jo tā pieredze bērnībā laikam iedod tādu zināšanu bāzu uz visu mūžu. Bet nē, te bija vairāk tādas plasmasas pudeles un ārkārtīgi daudz stiklu. Līdz ar to, es domāju, te, ja kāds gribētu peldēt, tur ir jāpiestrādā. Vai drīkst uzdot valstiski svarīgi jautājumu? Jā. Un tā kā nesen valdība esot apstiprinājusi, es gan neesmu izlasījusi, ka pienāktos lielāki sodi par dabas piesārņojumu, jo tā ir noziedzība pret dabu. Jā, es domāju, dabas piesārņojums, tas jau ietekmē mūsu ilgākā termiņā. Tāpat jaunākie pētījumi liecina, ka arī plasmasas atkritumi, kas iet mūsu hormonālajās sistēmās, neko labu nedara. Un es domāju, tas ir svarīgi, ka mēs tomēr padomājam par to, kas tajā dabā paliek, jo tas nav tikai mums, tas ir mūsu bērniem un mūsu mazbērniem noteikti vēl svarīgs jautājums. Jā, šeit mūsu koordinātori, kas mūs visus šodien izrīkoja. Jā. Tā, mēs ar Eviku atklājām talku, ar Eviku arī noslēgsim secinājumu forši, kā vienmēr laiks lutināja, lietus nelija, visas prognozes pa sniegu un vētru pagāja secena. Tas tāpēc, ka es uzvilku saulesbrilles. Es gribētu pateikt visiem Latvijā, šodien mēs skatāmies TV24 vakarā. Paldies! Nedēļu jau talko sociālos tīkli gāžas no talkas. Es gribētu pateikt sirsnīgi paldies visiem talkotājiem. Mēs tomēr esam talkas cilts, kas esam Latviju padarījuši tiešām uz brīvprātības principiem fantastiski zaļu, skaistu un tīrāku. Ja ne tīru, tad tīrāku. Tīrāku, jā. Es domāju, tīru vēl nevarētu teikt, bet tīrāku noteikti. Jā, tīrāku noteikti. Jā, ļoti labi vārdi. Mēs saklausījām, godātie skatītāji, ļoti daudzu arī ārvalstu diplomātu vērtējumu par Latvijas talkotājiem, un tie bija ļoti labi vārdi, ka vidi, kurā dzīvot, ir ļoti svarīgi. Un saku jums paldies, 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 paldies visiem, kas mums sekoja līdzi. Tieši tā, paldies talkotājiem, lai talkošana mums kļūst tā kā gan drīz vai gaidas uz katru gadu lielo talku. Jā, paldies. Paldies. Kurš vēl grib pateikt paldies? Paldies.
Paldies, Devis, paldies. Mēs esam saucēti